Esiet sveicināti, cienījamie sporta centra skatītāji, pirmā Oktobeta hokeja līgas spēle Rēzeknē. Rēzeknes olimpiskajā centrā šodien Dinaburgā mainieki spēlēs pret hokeja klubu Liepāja. Piespēle Freidenfelda septembra vērtīgākajiem spēlētājiem, piespēle uz malu, pieslēdzās tālāk jau Rumševičus uzbrukumam, metiens pa vārtiem un rīpa nofiksēta, būt vārts debija spēlē, bet tagad jau nostīsimies šeit Liepājnieku uzbrukumu, metiens pa vārtiem spēles skaitliskajā vairākumā. Jāskar arī, kad pēdējā spēlē diezgan daudz spēlē pret Olimpu komandu. Vairākumā Daugavpiliešu un šeit teicams vārtu gums Denis Bērtņiks zem vārtu pārlikņa raida ripu un 13 sekundes bija nepieciešams mainiekiem, lai atklātu spēles rezultātu un gūtu pirmos vārtus Latvijas līgā Olimpiskajā centrā Rēzeknē. Tālāk uz zilās līnijas Gipters samainās ar Kalnu. Pagaidām netiek Liepāja līdz metienam. Vēlreiz Gipters un tagad metiens pa vārtiem un tur bija brīvs augšējais stūrs. Tomēr Kalnam arī plido pāri. Gipters met pa vārtiem, Rikošets tālāk tur. Tālāk Liepājnieki šeit mēģinās saglabāt pēc ilgāka ripu. Un iespējams arī dosies pretbrukumā. Laba diagonālā piespēle Zabis Maikstība un teicams vārtu gums Bruno Zabis šeit. Nomāna pretinieku spēlētājs tālāk arī spēja dabūt ripu līdz partnerim un tur jau nekas cits tā neatlika Mickevičam, kā raidīt ripu vārtos un Daugavpilieši ielaiž vārtu skaitliskajā vairākumā komandu kapteiņa iemetienā. Izdodas uzvarēt Zabim iemetienu, tālāk uzreiz arī metiens pa vārtiem un Demeters gūst vārtu. Tur gan izskatās, ka bija Rikošets, skatīsimies atkārtējumā no kā tad tur ripa nonāca vārtu, pēc kā pieskārien ripu nonāca vārtos, bet nu, Demeteram šeit punkts nodrošināts, bet skatīsimies vai vārti vai rezultīvu piespēli. Seli Utins, pats arī uzņemās iniciatīvu Seli Utins un tiek līdz pretnieku laukuma pusē, tālāk metiens pa vārtiem, lieliski iespēja tagad Jaro Vinskim. Daugavpiliešu šajā te uzbrukumā, tomēr tikai viens nonāca vārtu rāmī un ar to tika galā glūza. Šeit bīstam epizoda kamergrauzes metiens un vārtu gums tiek ieskaitīts. Patraucē gan tur Daugavpiliešu vārtsargam Kirilam Kuzminam, viens no Liepājniekiem. Un vārtu gums netiek ieskaitīts, tomēr tika iztraucēts Kirils Kuzmins. Turpina kontrolēt ripu Freidenfelds. Piespēle uz tālo malu, arī nonāk līdz Fominam, tālāk metiens pa vārtiem un otrais vārtu gums Artūram Mickevičam. Šodien spēlēs Pēviņu Liepājnieki, izmantot šeit aizturēto sodu. Labi pacīnījās Freidenfelds pie stūra, neļāva tur pieskarties ripai Daugavpiliešiem. Savukārt pēdējais klubs Latvijā bija hokeja klubs Kurbats, kur piecās spēlēs un vesel 11 punkti. Un šeit metiens pa vārtiem un hat-triks Mickevičam, tieši es stāstu par viņa pēdējām sezonām un tikmēr jau hat-triks Liepājnieku uzbrucējam un rezultāts jau 4-1 luktā. Freimans labi piespēle, bet šeit pirmo reizi šogad tiek izšķēdīts stikls. Neizdodas Kalnam tik trāpīt šeit vārtu rāmī, bet tālāk Mateiko jau savāca rīpu un Freimans šeit izpildu spēku paņēmienu skaisti nospēlē Liepājnieku aizsargs un tālāk jau atbildu Liepāja ar pretbrukumu. Metiens pa vārtiem un šoreiz jau Egils Kalns raida rīpu vārtos. Nevis izšķēda stiklu un rezultāts 5-1 panāk. Nikola Jeļisejev, Egils Kalns, Freimanis apspēlē pretinieku spēlētājiem. Metiens pa vārtiem tālāk turpina būt rīpu vārtu priekšā un Bruno Zabis šodien arī gūst vārtus. Asistē trīs reizes šodien spēlē Zabis saviem partneriem, bet tagad arī pats izceļās ar vārtu gumu. Tālāk piespēl Pankēvičam, Pankēvičs tālāk uz malu. Un šeit bīstam epizodu var sanākt skaisti, mēģināja tagad Meļņikovs pārspēt glūzdu. Brīdī atradās rip, tagad piespēlē Freidenfeldam un gūst vārtus Raivo Freidenfelds. Rezultāts 7-1 nokļūdās šeit stūrī Daugavpiliešu un Raivo Freidenfelds atzīmēs arī šodien spēlē ar vārtu gūmu. Noslēdz šodienas spēle pirmā Latvijas virslīgas spēle Rēzeknē, Rēzeknes olimpiskajā centrā un Liepājnieks svin graujošu uzvaru. Rezultāts 7-1 uzvaru viņi Dinaburgas komandu.